Olimpija tagad caun vieglētikā nonāca 10 gadu vecumā, kā jau daudziem iesācējiem sākumā tika izmēģināts viss, agad gan lēti, skrēja, gan meta un grūdi, līdz beidzot tika atrasta īstā disciplīna, karo distanču skriešana. Laikam ejot, man sanāca izcīnīt arī pirmos Latvijas titulus. Pirmā vieta man bija 2000 metros, un tad man kā saka āķis lūpā bija, un tad es tāku turpināt darīt vairāk un ticēt sev un izvirzīt savu mērķus lielākus, un tā arī šobrīd es daudz skrienu, daudz trenējos un piepildu savu sapni. Sportists mamma stāsta, ka karjeras laikā bija daudz emocionālu brīžu, gan grūti, gan pacēlumiem pilni. Sākumā lielākais bija varbūt tieši tas, ka viņai pašai bija jāsaplāno treniņu grafiks un nokļūšanu uz treniņiem, jo mēs vecāki tajā brīdī apdīvi nestrādājām Valmierā, viņai bija pašai tas viss jākoordinē. Valmieriet atzīst kopā ar treneriem ieguldījis daudz darba, gatavojoties olimpiskajam startam. Tikko viņa atgriezusies no 10 dienu garas treniņu nomins Itālijā, kur bija iespējams kopā trenēties ar augstākā līmeņa skrējējiem. Bet es arī ļoti daudz strādāju ar savu psiholoģiju, lai sagatavotos mentāls tam, jo tas ir diezgan liels spriedzes. Šobrīd būtu es to neizjūtu, bet aizbraucot tur, redzot visus sportistus, redzot vietu, kur es dzīvošu, vietu, kur es ēdīsim kopā šo visu lielo delegāciju. Tas, protams, var radīt adrenalīnu un stresu, bet ar to ir jātiek galā. Agats treneris saka, šī būs ne tikai debija viņa audzēknei olimpiskās spēlēs, bet arī viņam. Agats mērķtiesība. Agats lielās darbspējas. Pateicoties tām, viņa sevi labi parādījusi. Arī cerēsim, kad pareizēt tas notiks. 19 gadus vecā sportista saprot, ka būs jāprāda sev nevis uz 100, bet 110 un vairāk procentiem. Jāliek sev visu. Konkrētu rezultātu, konkrētu vietu es nevaru apgalvot un teikt, bet tas, ka es aizēju uz startu un izdaru maksimumu, kad es esmu pēc starta, ka man jautā, tu izdarīji visu, ko es varēju un kas var pateikt, jā, es cīnījos kā zvērs un izdarīju visu maksimumu. Uz olimpiskām spēlēm Agata dosies kopā ar treneriem, kā arī mammu un jaunāko māsu. Ģimenei klātienē vērot startu būšot vēl grūtāk. Kad tu redzi, ko viņa dar, un tu apzinies, ka tu aizmugurē skrien tomēr pasaules elite, un tad tu vari tikai teikt viņai iztur, sūtīt tās labās domas, ja lai viņa iztur līdz galam. Pirmais starts Agatai gaidāms 2. augustā. Miks Koncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.